Re, viss ēters ir te! Valmieras vasaras teātra festivālā spēles laukums ir visa pilsēta. Arī pats Valmieras teātris savā 100. Sezonā būs visur. Neraugoties uz ēkas rekonstrukcijas darbiem, taps jaunie studējumi, izrādes tiks spēlētas teātra apaļajā zālē. Teātris dosies arī viesizrādēs. Spīd sezona, kurā mēs turpināsim iestudēt ceru brīnišķīgas izrādes, jo mums strādā Latvijas labākie režisori gan tiek štatā, gan viesosies. Un nākamās sezonas tēma varētu būt atkal un atkal ģimene. Valmieras teātra spēks ir ansambles, un tā ir sava veida ģimene. Tāpēc mēs arī mēģinām kaut kā stāstīt par to, ka šobrīd ģimene ir pats svarīgākais. Valmieras vasaras teātra festivāla vadmotīvs ir brīvdomība, personības brīvība un radošā neatkarība. Izrāda rinda 21. Gadsimta absurds analizē individu un sabiedrības attiecību modeļus. Kur ir mani privilegi? Kur mana privātā telpa? Tā doma ir tāda, ka rindas nekļūs mazāk. Mums vienkārši jāsamierinās, jāprot tā teikt kaut kā adaptēties tai dzīvei, ka pieprasījums ir lielāks par piedāvājumu vienā brīdī un ka vienkārši vajadzēs to rindu. Nu, tā kā tā ideja ir vienkārši man šķiet vairāk pastāstīt par to, ka tai gaidīšanai ir jēga. Eksperimentālā opera Vēsā top kā audiovizuāls ceļojums. Izrāde notiks jaunajā laikmetīgās mākslas telpā Kurtuvi. Tās pamatā dāņu rakstnieka Jerna Rīle stāsti par Grenlandes medniekiem, kuri dzīvo pilnīgā vientulībā. Ir ļoti daudz dažādi tie mediji, kas tiek izmantoti. Principā, jau uz šo telpu paskatoties, viņi var skatīties arī kā uz tādu laikmatīgās mākslas Katrīnas Neiburgas izstādi. Un klāt nāk dejotāji, kuri izpilda Kristīnas Brīniņas koreogrāfiju, un mūziķi un koristi, kuri izpilda Anas Čirs mūziku. Izrāde tuvie un tālie ir jauno mākslinieku Elīzes Dombrovskas un Kirila Ēķa veltījums mājām un mītnēm. Iestudējums ir savas patības meklējumi – trausla un smalka iekšējo pārdzīvojumu atklāsme dzejā un mūzikā. Esam jauniešu, tie pārsvarā jauniešu komanda, kas taisa šo darbu, kas ir vēstījums par tādu dvēseles arhitektūru, kas ir veltījums mājām. Un par šo nomaldīšanos un atrašanos un piederības sameklēšanu caur kopību un vienkārši sanākšanu kopā. Tīradnības un patiesības meklējumi underground mūzikā, kas tapusi pirms 20 un 30 gadiem, ir pamatā cita dziesmu svētkiem. Inokentijas Mārplis, Baložu pilni pagalmi, Hospitāļu iela ir dažas no grupām, kuru mūziku aranžējuši seši komponisti. Lielkoncertā, ko režisē Mārtiņš Mejers, uzstāsies pūtēju orķestrs Rīga, apvienotie kori un jaunie aktieri. Šīs dziesmas dzied par lietām, kuras sāp. Un tādas dziesmas neliek rādio. Viņām visām ir kaut kas kopīgs, kaut kāda dzīves izjūta, kaut kādas dzīves fatālisms. Kaut kas, ko mēs pazaudējam. Nepazaudēt dumpinisko radošo garu festivālam vēl Sandra Kiršberga, Zigurds Aicēns, Latvijas televīzija.